Un, lai komentētu pēdējās dienas notikumus Krievijā, šobrīd man ir pievienojies Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Labvakar, Rinkevičs kungs. Labvakar. Kā jūs definētu, kas šobrīd notiek Krievijā? Šobrīd notiek militārs dumpis. Es nedomāju, ka mēs varam runāt pagaidām par kādu evolūciju vai kādu pilsoņu karu, bet situācija attīstās dinamiski. Mēs redzam, ka Vagner vienības dodas uz Maskavu. Maskava jau bruņojās, nostiprina savas pozīcijas. Tā kā tuvākajās stundās dienās varētu būt diezgan interesanti pavērsieni. Kā jūs prognozējat, kādi šie pavērsieni varētu būt? Ziniet, grūti pateikt, kā tā situācija attīstīsies, bet es gribētu teikt, ka patiesības sakot, tas ir tāds scenārijs, kurā ļaunais cīnās ar ļauno. Nekāda tur laba scenārija īpaši nav, jo ja šo Vagner grupējumu sakauj, tas nozīmē, ka pastiprināsies represijas. Nu, mums jābūt gataviem arī, un tas jau ir noticis faktiski, mēs esam ciešā koordinācijā gan savstarpēji valstī, gan arī ar Baltijas valstu un Somijas kolēģiem nepieciešamības gadījumā slēgt robežu. Un tas ir jādara koordinēti reģionāli visām valstīm, kas robežojas ar Krieviju. Gadījumā, ja teiksim, šis grupējums pārņem varu Maskavā, tie jau nav liberāļi, kas izbēgs karu. Taisno otrādi cīņa jau ir par to, kurš vēl vairāk, kurš vēl stingrāk cīnīsies Ukrainā un tālāk par tā saucamās Krieva pasaules interesēm. Tā kā neviens no tiem scenārijiem nav pārāk, teiksim, rožains. Jābūt gataviem uz to, ka teiksim, tā situācija kādu laiku būs saspringta un nekādu pozitīvu pārmaiņu starptautiskajās vidē nenesīs. Bet vai mainīsies Krievijas politiskā vara pēc šiem notikumiem, vai mēs varam cerēt uz lielām pārmaiņām, lielākām pārmaiņām? Ziniet, pašlaik izdarīt pieņēmumu, vai mainīsies vai nē, būtu grūti. To, ko gan es gribētu teikt, ka tajā brīdī, ja teiksim, šo te Prigožina grupējumu sakauj, visticamāk, represijas Krievijā tīrīšanas kaut kāda veida papildus pasākumu tiks veikt noteikti, ja teiksim, kaut kādu iemeslu dēļ Putins zaudē varu, tad ir grūti prognozēt, kāda līmeņa, kāda veida vara varētu tajā brīdī būt tur. Es gan gribētu teikt tā, ka no tāda Latvijas viedokļa mums ir trīs lietas, par ko mums ir jārūpējās un ko mēs darām. Un es gribētu tiešām nomierināt arī cilvēkus, arī visi Jāņus atbildīgās iestādes ir strādājuši un strādājuši tiešām koordinējuši pastiprināt. Pirmais, mēs esam pastāvīgā kontaktā ar mūsu sabiedrotajiem, faktiski no vakardienas vakar. Mēs arī izstrādājam dažādus scenārijus. Otrkārt, kā jūs minēju, šī pastiprinātā robeža kontrola neapšaubāmi arī tiek veikta. Un, kā es teicu, reģionāli tiks nekavēties pieņemts lēmums slēgt robežu, ja tā situācija attīstīsies. Tā kā mums varbūt negribētos, lai tā attīstās. Un pēdējais, nu, ziniet, tomēr jāatgādina arī par mūsu pašu mājas darbiem. Tas ir labi, ka mums gan robežsardze, gan bruņoties spēki strādā pastiprinātā režīmā un gatavi viens otru atbalstīt, bet robežas infrastruktūra nu, ir neatliekama gan uz vienas, gan uz otras robežas, gan Krievijas, gan Baltkrievijas. Un te, nu, es gribētu cerēt, ka tas ir tāds pēdējais zonas visiem tiem, kas varbūt tur ir kaut kādos procesos, kaut kur tur meklē kaut kādas instrukcijas utas. Nu, ja mēs nekā savādāk nevaram, nu, tad kaut vai SAM var pieņemt lēmumus īsti pirms pusnakts, tad SAM varēs pieņemt arī vajadzīgos lēmumus un ministru kabinets vienalga kurā brīdī un beidzot pārlaust to situāciju, kad mums vienkārši kaut kas neiet. Bet kāds varētu būt tas notikums, tas pavērsienu punkts, kas varētu veicināt šo te lēmumu slēgt robežas? Kam jānotiek? Teiksim, tas, ka Maskavā zūd kontroli, tas, ja mēs redzam, un es, kā es teicu, cieši koordinējam, ka parādās kaut kādas plūsmas ceļā uz Latviju. Es gan teiktu tā, es šobrīd nedomāju, ka mēs runājam par kaut kādām lielām migrantu plūsmām. Es drīzāk teiktu, ka, ja piemēram, situācija attīstās tā, ka, piemēram, Vagner kaujinieki mēģina aizbēgt kaut kur uz rietumiem, tad pirmkārt viņus te neviens nelaidīs. Nu, vienīgais veids, kā viņus ielaist, ir apcietināt un nodot starptautiskai krimināla tiesai vai Ukrainas tiesai iztiesāšanai, jo neviens no tiem cilvēkiem nav nevainīgs. Viņi visi ir piedalījušies agresīvu kara īstenošanā, kara noziegumos, un ja kāds arī tiks noķerts, es ceru, ka mūsu arī atbildīgās iestādes viņi nodos uzreiz apsūdzības celšanai
Vai nu Ukrainai, vai nu starptautiskajai krimināltiesā, vai paši rīkosies. Tā kā vēstījums šeit ir labāk nemaz neskatieties šajā virzienā. Bet vai tas nozīmē, ka arī patvērumā netiks? Nekāda patvēruma te nebūs. Pieņemt. Es jau arī šodien skaidri pateicu, ka mēs esam pieņēmuši lēmumu neizsniegt nekādu veidu vīzas, kamēr nebūs skaidra situācija. Mums arī ļoti maz vīzas tiek izsniegts, burtiski daži desmit bijuši pēdējo mēnešu laikā. Bet kas attiecās uz to, ka ja kāds te prasīs patvērumu, tāpēc, ka redz, viņš ir tagad cīnījies pret Putinu, bet bijis Wagner grupas sastāvā, tas nav iemesls, lai šo patvērumu dotu. Drīzāk tas ir iemesls pārbaudīt, kā es teicu, viņa darbības un īstenībā sticamāk vērst dažādu veidu izmeklēšanas un kriminālvajāšanas darbības, jo tur nevainīgi cilvēki noteikti nav. Bet vai tas varētu attiekties pilnīgi visiem Krievijas iedzīvotājiem, kas lūdz patvērumu? Līdzīgi, kā mēs esam rīkojušies attiecībā uz mobilizāciju, kad mēs skaidri definējam, ka pati pa sevi mobilizācija Krievijā nav iemesls, lai to definētu kā patvērumu sniegšanu. Līdzīgi ir jārīkojas arī, un es varu teikt, ka šie visi lēmumi, kas ir spēkā no pagājušā gada septembri. Viņi sap citu tiks pagarināti nākamā otrdiena valdības sēdē, jo termiņš iztecēja. Viņi būs spēkā arī attiecībā uz jebkuru, kurš vienkārši paziņos, ka ziniet, tur kaut kur Wagners cīnās ar Putinu, un es te tagad gribu atpūsties rietumās. Nē, šai ziņā politika paliks nemainīga. Nekādu patvērumi. Pavisam īsi sarunu noslēdzot, jūs esat aicinājis atkārtot visu Latvijas valsts piederīgos nekavējoties pamest Krieviju un Baltkrieviju nekādā gadījumā turp nedoties. Cik daudz Latvijas valsts piederīgo tur ir un vai sako kāda aktivitāte šobrīd? Mums nav precīzu datu ne par Krieviju, ne par Baltkrieviju, jo ja cilvēki nereģistrējās konsulārajā reģistrā, tad šo datu vienkārši nav. Bet ziniet, es kopš kara sākuma atceros ārlietu ministrijas aicinājums, varbūt es precīzi nepateikšu, bet man liekas, kāds 10-11 reizes. Vairākas reizes esam teikuši, nebrauciet vai brauciet prom. Diemžēl ne visi to ievēro. Sevišķi īstenībā tas attiecās uz Baltkrievijas apmeklējumu. Mēs redzam, ka tomēr tā plūsma ir. Ziniet, es varu teikt tikai vienu. Ja jūs tur aizbraucat un jums būs kāda ķēza, nevis tāpēc, ka mēs negribam, bet mūsu iespējas mums palīdzēt nebūs. Un tad jūs lielā mērā būsiet paši ar to jauko režīmu, kas ir gan Maskavā, gan Minskā. Un tad diezgan brutāli runājot, vainojot paši sevi. Paldies jums par sarunu. Turpinām sekot līdz notikumiem Krievijam un arī Latvijas valdības lēmumiem. Tas bija Edgars Rinkevičs, Latvijas ārlietu ministrs.